Lai kurā pasaules malā jūs būtu, netālu no jūsu mājas atrodas šāda rūpnīca, kas strādā cauru diennakti. Tā ražo pasaulē visvairāk patērēto dzērienu – Coca-Cola. Katru dienu šis multinacionālais uzņēmums pārdod aptuveni 2 miljardus pudeļu. 126 gados sarkanbaltais zīmols kolonizējis pasauli, tā arī neatklājot savas receptes noslēpumu. Kam tāda slepenība? Ko tas slēpj? Ko tieši mēs dzeram? Coca-Cola – slepenā formula. Multinacionālais uzņēmums atsakās dot recepti. Tad mēs devāmies pa Coca-Cola slepeno sastāvdaļu pēdām. Mūsu izmeklēšana sākas Atlantā, Coca-Cola pasaules galvaspilsētā. Šis dzēriens piedzima te 1886. Gadā. Dažu simtu metru attālumā no galvenās mītnes kompānija izveidojusi sava zīmola muzeju. Te 2011. Gadā firmas ģenerāldirektors Muktars Kents paslēpa dzēriena recepti milzīgā seifā. Seifs novietots pašā centrā tam, kas izskatās pēc Coca-Colas fanu atrakciju parka. Paldies, ka esat atnākuši. Esiet sveicināti Coca-Colas pasaulē. Coca-Cola vēlas parādīt savu brīnumaino pasauli, kuru šis uzņēmums radījis savas pastāvēšanas 126. Gados. Laimes pasauli, kā savās reklāmās. Te pozē veselas ģimenes, kopā ar zīmola talismanu slaveno leduslāci. Coca-Cola mums atļāva lietot kameru ar noteikumu, ka mūs pavadīs muzeja drošības dienas vadītājs un preses atašējs. Kas slēpjas šajā dzērienā, ja šajā brīdī vairāk nekā 78 miljoni cilvēku visā pasaulē atver Coca-Colas pudeli? Te šo noslēpumu kultivē un ar to rotaļājas. Tas pat ir kļuvis par reklāmas ieroci. Coca-Cola neskopojas ar uzvedumiem. Nāciet līdzi. Slepenā formula pasaules smalkākajai garšas buķetei. Slepenā formula tam, ko esam mīlējuši un mīlēsim. Coca-Colas sirds. Coca-Colas slepenā formula atrodas šeit. Vai īstā recepte ir te? Jā, kundze. Jūs to esat redzējis? Nē, es ne, bet mūsu ģenerāldirektors gan. Viņš to novietoja te. Pagājušajā gadā rīkojām vērienīgu ceremoniju sakarā ar zīmola 125. Gadskārtu. Tad viņš slepeno recepti ielika seifā. Tad jau viņš zina slepeno formulu. Nezinu, vai viņš zina, bet noteikti zina, kur tā atrodas. Viņš noteikti ir viens no ratajiem, kurš drīkst tai piekļūt. Pārbaudīsim. Nevar to atvērt. Nedarbojas. Paiet malā, jūs nevarat to atvērt. Es gribu zināt. Atkāpieties, jūs ieslēdzāt trauksmes signālu. Tūlīt būs klāt apsargi? Nē, policisti. Labi, es viņu sagaidīšu. Manuprāt, tas ir tikai šovs. Recepti ir tur, tikai nevar jums to parādīt. Ar ko man jāsazinās, lai uzzinātu recepti? Coca-Cola pārtrauc mūsu vizīti. Vairāk mēs neuzzināsim. Neesam pirmie, kuri mēģinājuši atklāt vienu no labāk sargātajiem rūpniecības noslēpumiem pasaulē. Slaveno dzērienu mēģinājuši analizēt gan zīmola konkurenti, gan fani, pat ķīmiķi. Bez panākumiem. Nevienam nebija izdevies pilnībā noteikt tās sastāvdaļas. Līdz dienai, kad kāda amerikāņu radiostacija paziņoja par neticamu atklājumu. Mūsuprāt, esam atklājuši slaveno Coca-Colas recepti. Es nejokoju. Visslapenākā recepte pasaulē ir manās rokās. Mēs to atradām vecā avīzē. Kāds žurnālists Charles Salters publicējis Coca-Colas oriģinālo recepti.
Čārlzs Salters dzīvo Atlantas nomalē. Tagad viņš ir pensijā, pēc 25 darba gadiem vietējā avīzē. Tā ir mana makšķernieka darbnīca. Makšķerēšana ir jūsu hobijs? Tā ir mana kaislība. Pameklējiet tajās kastēs. Te kaut kur ir formula? Uzmetiet acis. Kasetes? Varbūt tur? Nē, tie ir veci krāmi. Varbūt šajā? Patiesi satraucoši. Jūs domājat, ka tā ir te iekšā? Te tā ir. Šo fotogrāfiju uzņēma 1979. gadā. Man bija draugs. Viņš dzīvoja šajā apkaimē. Viņam piederēja aptieka Gainesvillā. Un reiz viņš teica, Čārlz, tev kaut kas jāredz. Un es ieraudzīju dokumentu ar uzrakstu Autentiskā Coca-Cola. Tad nodomāju, mans dievs, tas būs gada labākais raksts. Dokuments bija datēts ar 1910. gadu. Tā bija oriģināla receptes kopija rokrakstā sliktā stāvoklī. Pirmais pārsteigums – Coca-Cola bija alkohols, bet arī citrona, apelsīna, koriandra ekstrakti. Un sarakst pašā augšgalā ļoti pārsteidzoša sastāvdaļa. Kas tas ir? Koka. Kokas lapu ekstrakts. Šāds saraksts daudziem bija pārsteigums. Ticiet man, Atlantā par to daudz runāja. Es domāju, ka tā patiesi bija liela sensācija. Bet Coca-Cola nekad neapstiprināja, ka tā ir oriģinālā recepte. Es personīgi esmu pārliecināts, ka tā ir īstā. Tikai tas ir viņa noslēpums, un to ir grūti pierādīt. Sākotnēji dzēriena sastāvdaļu vidū bija kokas lapas un to saturošais kokaīns. Tieši tāpēc šo atspirdzinošo dzīru sauc par Coca-Cola. Bet kāpēc dzērienā jāliek narkotika? Atbilde rodama 40 km tālāk, Kolumbusas pilsētā. Tur dzīvoja Johns Pembertons, vīrs, kurš izgudroja Coca-Cola. Skaista māja pārveidot par muzeju. Tas ir viss, kas atlicis no stāstu par farmacētu. Stāsta, kuru Coca-Colas uzņēmumā labāk aizmirst. Ko darīja šis farmacēts? Viņš izgudroja dažādus dzērienus. Te ir dažas to reklāmas. Viņš radīja mikstūras. Tolaik ļaudis domāja, ka tādi dzērieni ārstē no slimībām. Tāpēc tos pārdeva aptiekās. Tie bija kā zāles. Pamatā Coca-Cola bija zāles. Jā, Coca-Cola bija zāles, un sākumā tajā bija kokaīns. Ar to remdēja visdažādākās sāpes, galvas, vēdara, ārstē visādas slimības. Kāpēc Pembertons lika Coca-Cola kokaīnu? Pēc ievainojumiem pilsoņu karā viņš kļuva atkarīgs no morfīna. Pēc tam arī no citiem mazāk bīstamiem produktiem nekā morfīns. Jūsu muzeja apmeklē arī bērni veselām klasēm. Jūs viņam nestāstāt, ko īstenībā darīja Pembertons. Nestāstāt par narkotikām, kokaīnu. Nē, par Coca-Cola mēs sniedzam ļoti vispārīgu informāciju. Nekad nepieminot kokaīnu. Mēs drīzāk parādām idealizētu kokaīnu, atvainojot, es gribēju teikt Coca-Cola tēlu.
No kokaīna atkarīgs farmaceits pievienojas dzērienam narkotiku. Vai tas mazliet neaptraipa Coca-Colas brīnumaino pasauli? Sarkanbalto zīmoli joprojām sauc Coca-Cola kā pirmajā dienā, bet vai slavenais dzēriens joprojām satur kokas lapas? Ņujorkā apmeties viens no retajiem amerikāņiem, kurš uzdrošinājies mest izaicinājumu visvarenākajam zīmolam pasaulē. Reis Rodžers nodibināja sabiedrību Killer Coke, nāvējošā kola. Nu jau 10 gadus šis arotbiedrības pārstāvis atmasko to, ko viņš dēvēja par Coca-Colas slēpto seju. Ramone, jūs tikāt atlaists un jums nācās meklēt jaunu darbu. Luis, kas notika ar jums? Pie galda sēž kādi 15 Ņujorkas Coca-Colas rūpnīcu pašreizējie vai bijušie strādnieki. Viņi iesnieguši sūdzību par morālo kaitējumu un rasu diskrimināciju. Šie strādnieki ražo dzērienu miljoniem amerikāņu. Arī viņi nezina tā recepti. Viņi tikai sajauc kolas sīru par ūdeni un pildi to pudelēs. Vai bijāt dzirdējuši runājam par kokas lapām? Varbūt tās redzējāt? Dzirdējām runas, bet mums nekad neļauj skatīt ražošanas procesu. Jo sīrupu neražo pie mums. Jā, mēs dzirdējām par tādām lietām. Vai tur var būt indīgi produkti? Neapšaubāmi, jā. Mēs saņemam sīrupu lielās režģotās mucās ar uzlīmi indīgs. Reiz redzēja, kā viena muca saplīsa. Šķidrums burtiski saēda grīdas krāsu. Tās vairs nebija. Tā bija ļoti spēcīga skābe. Tie, kuriem uzdeva saslaucīt, nedrīkstēja pieskarties ar rokām. Bet stāsta, ka tur ir tikai cukurs un dabīgi aromatizētāji. Nē, nē. Man, protams, gribētos, lai tā būtu, bet šis nav tas gadījums. Viņi nevēlas, lai mēs zinām, ko tur lej iekšā. Nesaprot, kā valdība var atļaut uzņēmumam komercializēt produktu, kura recepte ir slepena. To dzer mūsu bērni. Tiekoties ar daudziem cilvēkiem, Reis Rodžers atklāja milzīm Coca-Colai nepatīkamu informāciju. Viņš mūs ved tālu prom no Ņujorkas smalkajiem rajoniem. Mēs dodamies uz vienu no Ņūdžersijas ostām. Viņa prāta te kompānija turpina slepeni saņemt farmaceita Pembertona iemīļoto sastāvdaļu. Vai nav iespaidīgi? Te viņi saņem kokas lapas, kuras importē no Bolīvijas un Peru. Tas nonāk te? Jā, tās pienāk te. Kokas lapas šajā zemē atļautas tikai diviem mērķiem. Zāļu gatavošanai un Coca-Colai, kura to lieto dažos savos dzērienos. Cik zinu, tas ir vienīgais legālais kokas lapu imports no Bolīvijas un Peru. Tātad tagad Amerikas Savienotajās valstīs bez farmācijas laboratorijām, kuras gatavo zāles, Coca-Cola ir vienīgā kompānija, kura saņem šeit importēto koku? Jā, Coca-Cola to neatzīst, tomēr joprojām lieto to dažos savos dzērienos. Var uzdot jautājumu, ko viņi ar to dara? Kāpēc tas ir tik svarīgi viņu dzērienam? Un kāpēc viņi to neatzīst? Jo uz pudelēm šādu sastāvdaļu neredz. Vous ne verrez jamais cet ingrédient. Nē, tas nekur nav rakstīts. Tas ir interesanti, jo, manuprāt, ja viņi slēpj recepti un runā par slepeno formulu, tad ar to ir domātas kokas lapas. Iespējams, tas ir lielais noslēpums, kas nevienam nav jāzina. Vai vispārdotākajā dzērienā pasaulē joprojām būtu kokas lapas? Reis Rodžers domā, ka kokas lapas liek klāt tikai smaržai un rūgtenajai garšai. Lai ekstrahētu kokainu, Atlantas firma aicina talkā specializētu uzņēmumu Stepan Company.
Labdien, kundze! Vairākas reizes jums zvanīju, bet neveiksmīgi. Es vēlos uzzināt, vai te apstrādā kokas lapas. Paraudzīšu, vai kāds var jums atbildēt. Paldies! Mums nav tiesību runāt par mūsu klientiem. Neviens nevar atbildēt, vai jūs apstrādājat kokas lapas, kas nāk no Peru? Mēs nerunājam par mūsu klientiem, nevaram jums palīdzēt. Nav nevienas atbildīgas personas. Paldies, lai jums jauka diena. To nevar, bet man taču ir tiesības zināt. Paldies, uzredzēšanos. Acīm redzot, ne tikai Coca-Colai patīk noslēpumi. Labdien, kungs! Jūs atvedāt uz rūpnīcu kokas lapas? Kungs, vai jūs braucat uz Coca-Colu? Es nebraucu, mana krāva brauc uz Coca-Colu. Kāpēc jautājat? Stepana apstrādā kokas lapas? Es nezinu, ko viņa dara. Kas ir jūsu kravā? Mucas ar šķidrumu. Kas par šķidrumu? Es tikai zinu, ka tas iet uz Coca-Colu. Varbūt sīrups, es nezinu. Jūs nezināt, kas tas ir? Šķidrums pārtikai. Es gribu zināt, ko dzeru, tāpēc man jāzina sastāvdaļas. Viņa mums to nestāsta. Jā, tas ir noslēpums. Protams, kā vienmēr. Tātad Stepan piegādā slēpenu šķidrumu Coca-Colai. Bet vai tam ir kāds sakars ar kokas lapām? Atvainojiet, jūs te dzīvojat? Es dzīvoju blakus. Vai jūs zināt firmu Stepan? Jā. Ar ko viņi nodarbojas? Es kādreiz tur strādāju. Viņi ražoja kokaīnu. Kokaīnu? Bet tas bija pirms 15 gadiem. Ražoja kokaīnu. Tā teica. Un kā ir tagad? Es vairs tur nestrādāju. Coca-Cola turpina lietot kokas lapas? Jā, noteikti. Man stāstīja, ka te tās pārstrādā. Iespējams, jo viņi ražo kokaīnu farmācijas laboratorijām. Firma Stepan negrib teikt, ka no viņu rūpnīcas, kas specializēsies kokaīna iegūšanā farmācijas laboratoriju vajadzībām, kravas mašīnas dodas arī uz Coca-Colu. Dzērienā vairs nav kokaīna, bet ir kokas lapu ekstrakts. Kāpēc sarkanbaltais zīmols vēlas slēpt šo sastāvdaļu? Pēc 2 mēnešu ilgām intervijas medībām, 12 zvaniem un 21 e-vēstules, Coca-Cola SV mums deva to pašu atbildi, kuru sniedza franču filiāli. Labdien, Amanda, atvainojiet, bet pa mobilo es jūs nedzirdēju. Es tikai gribēju pateikt, ka no kompānijas ASV jums netiks sniegta neviena intervija. Jūs sakāt, ka nevarēšu runāt ne ar vienu personu no ASV kompānijas? Tieši tā. Skaidrs. Paldies par palīdzību. Paldies jums. Visu labu. Coca-Cola ir visvairāk pārdotais dzēriens pasaulē, bet tā patērētājiem nav tiesības zināt, ko viņi dzer. Savienotajās valstīs uz šo zīmolu arvien biežāk norāda ar pirkstu, ne jau slepenās formulas dēļ, bet gan tās sastāvdaļas dēļ, par kuru zina visi. Jūs taču neēstu 16 paciņas cukura, tad kāpēc tās dzerat? Puslitrā dzēriena ir 16 paciņas cukura. Otrā valsts malā šim dzērienam pieteikts karš. Kalifornijā aizliegts pārdot saldinātus dzērienus publiskās vietās un skolās. Jāteic, ka 40% kaliforniešu cieš no liekā svara. Tomēr amerikāņu dzīvesveidu nav tik viegli mainīt. Karotājiem pretīstājas tādas kara mašīnas kā Coca-Cola, kas tērē miljardiem dolāru reklāmai. Ejam. Harolds Goldsteins ir Kalifornijas pret Coca-Colas biedrības līderis. Viņa prāt cīņa netuvu nav galā, jo tiek likti lietā visi līdzekļi, lai amerikāņi turpinātu patērēt arvien vairāk kolas. Man lūdzu lielo Coca-Colu.
Paskatieties, cik lielu ūdens glāzi man nesīs. Un tas ir mans ūdens. Tik maza. Un es varu bez maksas dabūt vēl cik vien tīk. Tā ir milzīga problēma. Tur tā problēma, un var dabūt cik vien vēlos. Dzeriet cik lien. Ja nepietiek, ņemiet vēl. Ļoti sabalansētas brokastis. Saņemsiet pietiekami kaloriju. Tas ir puslitrs? Jā, pat nedaudz vairāk, 0,75. Katrs amerikānis vidēji gadā izdzer 170 litrus Coca-Colas. ¢170 litros ir 20 kilogrami cukura. Mans dēls 5 gadu vecumā svēra 20 kilogramus. Tātad amerikāņi gadā ar šo dzērienu vidēji uzņem tik daudz cukura, cik svēr 5 gadus vecs bērns. Tas ir saldināts dzērienu cunami. Kāda interese lielajām Coca-Cola kompānijām palielināt glāzes? Cena taču nemainās. Kāds ir viņu mērķis? Viņi dara visu, lai palielinātu pārdošanas apjomus. Ja šodien dzerat daudz, ir lielas cerības, ka rīt dzersiet vēl vairāk. Varbūt var nopirkt litru kolas restorānā, bet ejot uz lielveikalu, jūs samaksāsiet dārgāk. Viņu vienīgā motivācija ir nopelnīt ar vien vairāk naudas. Tāds ir viņu darbs, tas ir tikai dabiski. Bet šī ir pirmā bērnu paudze ASV, kura riskē nodzīvot mazāk par saviem vecākiem. Mums jārod risinājums, lai ierobežotu saldināto dzērienu lietošanu. Tas mums jādara, jo no tā ir atkarīga mūsu bērnu dzīvība. Pirms 50 gadiem mēs izdzērām 4 glāzes Coca-Colas gadā. Mūsdienās saldinātie dzērieni pamazām sāk ieņemt ūdens un piena vietu. Šie dzērieni kļuvuši par lielāko cukuru un kaloriju uzņemšanas avotu amerikāņu pārtikā. Pirms dažiem mēnešiem viens no slavenākajiem liekā svara speciālistiem vērsa pasaules uzmanību uz bīstamajām sekām. Pediatrijas profesors Roberts Lastiks uzskata, ka cukurs šajos dzērienos ir īsta inde. Vai var parādīt, cik cukuri ir šajā skārdenē? Jā, tajā ir 39 grami cukura. Vienā teikarotē ir 4 grami. Tātad tajā ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Lūk, cik daudz cukura vienā skārdenē. Tātad, ja izdzeru vienu skārdeni, esmu saņēmusi 10 teikarotes cukura? Tieši tā, nekādas atšķirības. Iemesls, kādēļ ļaudis nespēja pārstāt lietot šos dzērienus, ir sekojošs. Cukurs iedarbojas uz konkrētu smadzeņu daļu un ir grūti pārstāt. Tāpēc mums ir bērni un pieaugušie, kuri kļūši atkarīgi no cukura. Tas ietekmē atalgojuma mehānismu, to pašu zonu, uz kur iedarbojas nikotīns, kokaīns, amfetamīns, heroīns, morfīns. Tie visi izraisa vienu efektu. Atkarība nemitīgi aug. Problēma ir tāda, jo vairāk pieaug vajadzība, jo vairāk smadzenēs izstrādājas hormons dopamīns. Tāpēc nākamajā reizē nepieciešamas arvien lielākas devas, lai radītu to pašu efektu. Šo fenomenu sauc par vielu toleranci. Ja pārstājat lietot, jums parādās fizioloģiski simptomi. Tādā veidā jūs kļūstat atkarīgs. Mums tagad zināms, ka cukurs dara tieši to pašu, ko citas narkotikas. Saprotams, mazliet vājākā formā. Redzu, ka pat ļoti mazi bērni dzer kolu.
Kā tas ietekmē viņu veselību? Briesmīgi. Tas ir posts, ko redzam katru dienu. Klīnikās, kur ārstējas pret lieko svaru, bērniem lipīdu līmenis ir tāds pats, kādu parasti novēro pacientiem 65 gadu vecumā. Visas ar vecumu saistītās slimības tagad redzam 8 līdz 10 gadus veciem bērniem. Tas ir īsts posts. Piemēram, otrā tipa diabēts tiešā veidā ir saistīts ar cukura patēriņu. Mēs pie tā strādājam. Jūs izjūtat dusmas par šo industriju? Es ārstēju bērnus ar lieko svaru. Viņi mirs jauni, zaudējot cerību nodzīvot 20-30 gadus ilgāk. Un šai valstī tas izmaksās 192 miljardus dolāru, jo kritīsies darba ražīgums. 2024. Gadā vairs nebūs veselības apdrošināšanas. Sociāla apdrošināšana kļūs bezspēcīga. Man ir pamatot iemesli dusmoties. Esmu ārsts, un mans pienākums ir ārstēt cilvēkus, bet es nevaru to darīt, ja viņus iznīcina pārtikas rūpniecība. Jā, es dusmojos. Cik gadus jūs zaudēsiet, ja smēķēsiet divas cigarešu paciņas dienā? Aptuveni 20 gadus. Un apmēram tikpat, ja dienā izdzersiet divas skārdenes kolas. Vienu skārdeni kolas neviens neņem galvā. Bet ja izdzersiet 10 000 skārdeņu, nomirsiet. Lai šo vēsti nodot jauniešiem, Kalifornijā palielina reklāmas kampaņu skaitu. Reizēm tās šokē. Lūk jūsu gazētais dzēriens un lūk jūsu liekais svars, sirds slimības un insulta risks. Pagaidiet, un kā tad diabēts? Ņemot vērā Coca-Colas klusēšanu, gribējām uzzināt gazēto dzērienu industrijas viedokli. Sakramento mums norunāta tikšanās ar tās runas vīru, advokātu Roberto Ackermanu, kurš aizstāv visu gazēto dzērienu tirgotāju intereses. Pēdējo 30 gadu laikā saldināto dzērienu patēriņš divkāršojies, bet glāžu izmērs trīskāršojies. Vai jūsuprāt, starp lieko svaru un šiem dzērieniem nav nekādas saistības? Es nedomāju, ka gāzēto dzērienu un lietošana, kā jūs sakāt, noteikti nozīmē, ka cilvēks sāks nekontrolēt ēst vai dzers šos dzērienus arvien vairāk. Cilvēki labi zina, ka tajos ir kalorijas un ka ir pastāvīgi jāierobežo to patēriņš. Mēs nemudinām ļaudis lietot pārāk daudz cukura vai vēl kaut ko. Mēs neiedrošinām arī pārlieku patērēt mūsu produktus. Bet mēs uzskatām, ka gāzēto dzērienu mērena lietošana ir veselīga. Tātad jūsuprāt, tie cilvēki, kuri šobrīd atrodas slimnīcās un cieši no liekā svara vai diabēta, ir bijuši neapdomīgi? Viņi nav lietojuši Coca-Cola ar mēru? Tur tā problēma? Coca-Cola vai citus dzērienus. Vai mēs esam par to atbildīgi? Manuprāt, mēs esam atbildīgi par saviem produktiem un ar patērētājiem piedāvāto izvēli. Bet nedomāju, ka esam atbildīgi par liekā svara gadījumiem. Nē, es jums nepiekrītu. 5, 6, 10 e-karotes cukuru vienā skārdenē. Jūsuprāt, tas ir veselīgi? Es domāju, ka mēs katru dienu izdarām izvēli. Ir cilvēki, kuri vairākas reizes dienā dzer kafiju ar saldo krējumu un vēl liek klāt cukuru. Tikpat daudz cukura. Tas jāapzinās. Mēs darām visu, lai par to informētu cilvēkus. Un tā, manuprāt, ir labākā atbilde uz visu. Vai es domāju, ka tas ir slikti? Nē, es nedomāju, ka tas ir slikti, ja to jūs jautājat. Ja vēlaties to apturēt, ir arī citi dzērieni, kuri nesatur cukuru. Vai risinājums būtu dzert light, ja vieglās kolas? Ja tajās nav cukura, nav arī problēmas. Visi vēlas zināt par viegliem dzērieniem. Es pirmais. Man gribētu zināt, vai tas ir risinājums, bet ir kāda nelaime. Par to nekas nav zināms. Nav zināms, kāda iespaida ilgā laika posmā aspartāms atstāja uz enerģijas sistēmu vai uz vielmaiņu.
Nav nekādu faktu. Un kamēr to nav, es nevaru neko pateikt, jo esmu zinātnieks. Iekams nekas nav zināms, es nevaru teikt, ka vieglie dzērieni ir risinājums. Pašlaik nekas nav zināms. Tas ir noslēpums. On ne sait absolument rien sur les édulcorants. Et pour l'instant, ça reste un mystère. Vārdu sakot, patērētājiem ir izvēle. Vai nu dzert cukuru, apzinoties, ka lielās devās tas ir bīstams, vai dzert vieglos gazētos dzērienus bez jebkādas drošības sajūtas. Abos gadījumos ir kāda sastāvdaļa, kuru nevar neņemt vērā. Tas ir E150D, vairāk pazīstams kā pārtikas krāsviela karamele. Tieši tā dod Coca-Cola raksturīgo krāsu. Kalifornijā par to ir strīdīgs viedoklis. Šajā štatā pat Coca-Cola un Pepsi nācās mainīt savu recepti. Šī skandāla izraizītājs ir Publisko interešu zinātnes centra direktors Maiks Džekobsons, kuru satiksim vakariņās. Pirms 5 gadiem tika pierādīts, ka krāsviela karamele satur kancerogēnu sastāvdaļu. Karameles ražotāji ņem cukuru, pievieno amoņjaku, tad skābis un visu augstā spiedienā sajauc. Tas rada karameles krāsu, bet reizē arī jaunas molekulas. Viena no molekulām ir zināma ar 4MI vārdu. Jaunākie pētījumi pierādījuši, ka šis komponents izraisa vēzi dzīvniekiem un ļoti iespējams arī cilvēkam. Kalifornijas štats brīdināja gāzēto dzērienu industriju, ka būs spiests likt brīdinājumu marķējumu uz viņu produktiem, kamēr tur būs minētā sastāvdaļa. Kādu vēzi tas izraisa? Galvenokārt asins vēzi. Pirms dažām nedēļām lūdzām Maiku Džekobsonu izanalizēt Francijā nopirktas Coca-Cola skārdenes saturu, jo acīm redzot recepte dažādās valstīs mēdz būt dažāda. Un kā ir Francijā ražoto? Vai karameles līmenis tajās ir augstāks nekā atļauts Kalifornijā? Kalifornijā ir ierobežojums. 29 mikrogrammi uz skārdeni. Bet Francijā klasiskās Coca-Colas skārdenes satur 79 mikrogramus, kas vairāk nekā 2 reizes pārsniedz Kalifornijā pieļauto. Un divas vieglās Coca-Colas skārdenes šo robežu pārsniedz 3 reizes. Kalifornija pieprasītu sekojošu brīdinājumu. Kalifornijas štats uzskata, ka šis produkts spēj izsaukt saslimšanu ar vēzi dzīvniekiem. Tā nebūtu laba reklāma. Pašlaik vienīgi Kalifornijas štats sācis uzbrukumu šai ķīmiskajai krāsvielai. Eiropā veselības dienesti par to neuztraucas. Amerikas kontinentā Coca-Cola ar vien vairāk apkaro vēl arī citas, turklāt galvenās sastāvdaļas – ūdens dēļ. Lai iegūtu 1 litru Coca-Colas, vidēji vajag 3 litrus ūdens. San Cristobalā Čiapasā ūdens netrūkst. Šis reģions ir Meksikas ūdenskrātuve, paradīze Coca-Colas ražotājiem. Tas, saprotams, nebija nejauši, ka 80. gados amerikāņu firma vienai no savām rūpnīcām izraudzījās vietu tieši te. Stāsta hidrologs Antonino Garcia. Coca-Cola iekārtojās, lai pumpētu reģionu ūdeni. Viņi to ņem tieši no San Cristobals ūdens nesējslāņa. Te savienojas 2 vulkāni. Pazemē sakrājusies lielākā daļa ūdens. Viņi strateģiski izvietojušies tieši uz nesējslāņa. Dienā izsūknē aptuveni 750 000 litru.
Ar ko var salīdzināt tādu daudzumu? Tāds ūdens daudzums dienā spētu apgādāt pilsētu ar 10 000 iedzīvotāju. Viņi noteikti daudz maksā par tādu daudzumu ūdens. Atlīdzina iedzīvotājiem. Nē, te tā lieta nav taisnīgi sakārtota. Šobrīd mēs nezinām skaitļus, bet par visu 2003. gadu viņi samaksāja 25 000 eiro. Tas ir smieklīgi. 25 000 eiro par 100 000 litru gadā. Kompānijai Coca-Colas galvenā sastāvdaļa te nemaksā gandrīz neko. Antonino uzskata, ka pret amerikāņu milzi te izturas tik labi, pateicoties Vincentam Foxam, kurš līdz 2006. gadam bija valsts prezidents. Pirms ievēlēšanas viņš bija Coca-Colas Meksikas filiāles ģenerāldirektors. Coca-Cola izsūknē arvien vairāk ūdens. Nu jau vairākus gadus reģionā tā sāk trūkt. No šeienes ūdeni ņem 5 kopienas. Kopš te uzcelt rūpnīcas kopā ar vietējiem veicu pētījumus. Viņi saka, kopš te ir rūpnīca ūdens krājumi ar viens samazinās. Pirmās skartās ģimenes atrodas Okotalā, vulkāna sānos, tieši virs Coca-Colas rūpnīcas. Labdien, Tomas! Tomas ir šīs mazās kopienas vadītājs. Viņa mājā dzīvo 10 cilvēki. Nu jau vairākus gadus viņu ikdiena kļuvusi par katorgu. Nav ūdens. Tā ir visu laiku. Kad gruntsūdeņa līmenis ir zems, mēs paliekam bez ūdens. Pie zināma krituma mēs vairs netiekam pie ūdens. Kā tad tiekat galā? Ejam ar spaiņiem uz aku. Ņemam spaiņus. To te nav. Tos lieto veļas un trauku mazgāšanai, ēst gatavošanai. Pārtraukumi ūdens padevē ir arvien ilgāki. Okotalā cilvēki ir laimīgi, kad blīst. Mēs ņemam šo ūdeni un lejam te. Mēs lietojam to dzeršanai. Jūs šo ūdeni arī dzerat? Jā. Dzeram, protams. Vai tas nav? Vismaz veldzējums lāpis. Nekļūst slikti, ka to dzerat? Pieaugušiem nekas, bet bērniem ir grūti. Sāp vēders, sāk svemšana un caurēja. Bet tā kā citu ūdens nav, jums jādod šis? Nav jau izvēles. Vismaz neslāpst. Ļaudis bez ūdens reģionā, kur tā netrūkst. Okotalas iedzīvotāji pieprasīja atbildību no Coca-Colas, bet milzu uzņēmums apgalvo, ka nav nekāda sakara starp ūdens sūknēšanu un tā trūkumu. Ironiskā kārtā, tā kā nav ūdens, ciema bērni dzer Coca-Colu. Tas ir bezgalīgs stāsts. Čiapasas indiāņi iekrituši lamatās. Meksikāņi kļuvuši par lielākajiem Coca-Colas patērētājiem pasaulē. Čiapasā sasniegts rekords. Ap 3 kārdenēm dienā uz katru iedzīvotāju. Ja te vēlas padzerties, nav izvēles. Marcos Arana ir ārsts. Viņš nosoda visu esošo Coca-Colu. Šī sērga pārņēmusi visu valsti. Kā tas aizsākās? Kāpēc sākāt interesēties par šo dzērienu? Es atbraucu uz Čiapasu, lai strādātu ar bēgļiem, cīnītos ar nepietiekamu uzturu problēmu. Esmu ielāgojis, ka pārtikas lietošanas paradumi veidojas pirmajos 2 dzīves gados. Te mātes dod Coca-Colu tāda vecuma bērniem.
Ja tik agrā vecumā dod tik daudz cukura, tas rada atkarību. Vai notiek Meksikas koka kolonizēšana? Tieši šo vārdu lietoja īpašais referents ANO pagājušajā gadā. Meksikas koka kolonizēšana bija atstājusi iespaidu. Ja vēlaties palīdzēt, noklikšķiniet pie katra pārdošanas punkta. Jā, noklikšķini tik līdz redzu, kur pārdot Coca-Cola. Tagad klikšķiniet. Viens. Divi. Neticami. Viena pēc otras. Te vēl viena. Mēs atrodamies kalnos 2500 metru augstumā, un nobraucot tikai dažus simtus metru, redzējām 7 kiosks, kur pārdot Coca-Cola. Briesmīgi. Coca-Cola ir pieejama visur un vienmēr. Skatieties, ciem nosaukums – Coca-Colas pudelē. Kā tas iespējams? Ir iespējams, un tas ir briesmīgi. Tur atkal divas vietas, viena otrē blakus šausmas, cik pavisam? 166. 42 kilometru gabalā, neticami. Visa valsts iekrāsot sarkanā un baltā. Tās Coca-Cola ir perfekts ekonomiskais modelis. Multinacionālais milzis savu pārdošanas stratēģiju izvērsis līdz pat tālākajam Čiapasas ciematam. Visvairāk pārdodat Coca-Cola? Jā, mēnesī pārdodu vismaz 8 kastes. Tad ļaužu vairāk 10. Vismaz. Un ledusskapji? Tie ir īrēti, tos piegādā. Nevar teikt, ka uzdāvināti, jo man jāmaksā īre, kamēr pārdodu viņu produktus. Vai jums ir tiesības leduskapjos glabāt arī citus produktus bez Coca-Colas? Nē, drīkst tikai Coca-Colas produktus. Tur iekšā ir tikai tie. Vienīgi Coca-Colas ražojumi. Ja cilvēki vēlas padzerties, viņam jādzer Coca-Colas produkti? Jā, tieši tā. Paldies, uz redzēšanos. Ir pat 3 litru pudeles. Tā maksā 21 peso. Tas būtu 1,20 €. 7 peso par litru. Ūdens maksā 8. Litrs ūdens par 8 peso, tātad 3 litri 24 peso. Varam salīdzināt ar 3 litriem kolas par 21 peso. Kola ir lētāk par ūdeni. Tur tā nelaime. Jā, kola ir lētāk par ūdeni. Tātad pamatproduktiem atliek mazāk naudas. Čiapasas indiāņi neprot vairs dzīvot bez kolas. Šis visspēcīgākais zīmols ielauzies pat viņu reliģijā. Kolu lieto vairāk nekā svētajās ceremonijās tradicionālo dzērienu pošu. Šajā ģimenē lūdz par mazo zēnu, kuram ir drudzis. Lai pielabinātu dievus, ziedo 7 pudeles Coca-Colas. Poš ir vietējais alkohols. Agrāk to lietoja, lai aizgainītu ļaunos garus. To lietoja tādam nolūkam. Mēs to ziedojām, lai stiprinātu savu ķermeni, dvēseli un garu. Nu, pievienojusies Coca-Cola. Mēs ticam, ka tas pasargās no ļauna. Tā notiek visās vietās, kur dzīvo iedzimtie. Čiapasā, Gvatemalā, visā reģionā.
Tā ir mūsu kultūra. Coca-Cola palīdz aizīt ļaunos garus? Vai tā izraisa žagošanos, kas aizdzen garus? Jā, tāda ir mūsu ticība. Coca-Cola mēs pieņēmām pirms 30-40 gadiem. Meksikā jau 70% iedzīvotāji ir liekā svara problēmas. Pēc Meksikas veselības dienesta pētījumiem 2020. Gadā būs visiem 100%. Atgriežamies Atlantā. Šodien notiek gadskārtējā Coca-Colas lielā mise, uzņēmuma gada ģenerāla asamblēja. Mums tā ir pēdējā iespēja saņemt paskaidrojumus. Šis pasākums domāts akcionāriem. Lai tajā iekļūtu, esam nopirkuši divas akcijas. Kameras ir aizliegtas, bet mums ir pieejami kadri no interneta, kurus Coca-Cola raida saviem akcionāriem visā pasaulē. Dāmas un kungi, lūdzu sveiksim Muhtaru Kentu. Un 2011. Gadā esam palielinājuši produktu dažādību par 4% un pasaulē pārdevuši par 8% vairāk. Kopumā jūsu kompānijas Coca-Colas apgrozījums pagājušajā gadā bijis 47 miljardi. Jo vairāk dzer Coca-Colu, jo lielāka kļūst peļņa. Tieši tas iepriecina akcionārus. Es nespēšu atbildēt uz visiem jautājumiem, bet došu vārdu pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Coca-Colas prezidents izvēlēsies 6 nejaušus akcionārus no zāles. Mums neticam laimējies, jo esam to vidū. Prezidenta kungs, Olivija Mokiževska. Labdien, prezidenta kungs. Esmu atbraukusi no Francijas, lai parunātu ar jums. Kenta kungs, iespējams, jūs esat viens no retajiem pasaulē, kurš zina, kas tieši ir Coca-Colas sastāvā. Tādiem patērētājiem kā man nav paveicies, jo mēs nezinām, ko dzeram. Informācijas trūkuma dēļ tikai viens jautājums. Ko mēs dzeram? Jūs teicāt, kungs, ka vēlaties padarīt pasauli labāku. Tad kāpēc lietojat tik daudz cukura sīrupa, ja visi neatkarīgie pētnieki apgalvo, ka tas ir bīstams veselībai? Kāpēc jūs lietojat ķīmisko krāsvielu karameli, ja eksistē dabīgās krāsvielas? Kāpēc sūknējat tik daudz ūdens Meksikā un Indijā? Un visbeidzot, kāpēc nesakāt, ka joprojām savās receptēs lietojat kokas lapas? Paldies, kungs, par uzmanību. Paldies, ka no Francijas ieradāties mūsu ģenerāla asamblējā. Vēlos pavisam skaidri pateikt, ka mūsu 300 produkti ir veselīgi. Mēs lepojamies ar to kvalitāti, lepojamies ar mūsu ražošanas standartiem, kuri bieži ir augstāki par tām normām, kas noteiktas visās valstīs, kurās mēs tos ražojam. Divās minūtēs un 15 sekundēs Muhtars Kents īsti neatbildēja uz mūsu jautājumiem. Pa šo laiku viņa uzņēmums pasaulē izlaida papildus 3 miljonus dzērienu. Pēc ģenerāla asamblējas mēs atkal tikāmies ar Reju Rodžersu, Killer Coke dibinātāju. Kā katru gadu viņš bija ieradies Atlantā uzdot milzu konglomerātam dažus satraucošus jautājumus. Kā katru gadu viņš nesaņēma atbildes. Tad viņš kopā ar dažiem atbalstītājiem sarīkoja demonstrāciju pie uzņēmuma. Neiedomājama, nedzerama. Te ir galvenā mītne. Mēs vēlamies tikt iekšā un parunāt ar kādu atbildīgu personu. Pasakiet viņiem, ka man ir tādas tiesības. Es esmu akcionārs. Man vajag tikšanos. Tikšanos ar ko? Vienalga, kuru atbildīgu personu. Mēs jūs lūdzam iet prom, doties uz otru ielas pusi. Te jūs bloķējat ieeju. Jūs esat akcionārs? Nē, neesmu. Viņš nav akcionārs. Tad kāds viņam tiesības man norādīt, ko darīt?
Galvenais, ka mēs bijām atbraukuši uz ģenerāla asambleju, mēs pieteicām savu klātbūtni un parādījām kadrus, kas apstiprina, ka arī te, Atlantā, Coca-Cola šūpulī, kaut kas notiek. Ja labi pavērosiet, redzēsiet, ka te sapulcējusies neapmierināta Atlantas ļaužu grupa, kura pieprasa citu viedokli. Ja mūs aizturēs, nākamajā reizē mūsu būs vairāk. Tad viņiem būs vēl grūtāk tikt ar mums galā. Jā, tas ir kā Dāvids pret Goliātu, bet mums ir simtiem Dāvidu. Nāvējošā kola! Pēc 6 mēnešus ilgas izmeklēšanas esam atklājuši daļu no slepenās receptes. Esam parādījuši Coca-Colas pasaules slēpto pusi, to, kuru nekad neredz reklāmās. To, kura slēpjas aiz slepenās formulas mīta. Mārketingu ar noslēpumu, kas ļauj neatbildēt uz jautājumiem, kurus miljardiem patērētāju ir tiesības uzdot. Filmu demonstrēšanai sagatavojusi Latvijas televīzija. No franču valodas tulkojusi Elita Kurņilova, redaktore Laura Hansone, skaņu režisors Mārcis Kreicmanis, lasīja Elita Kurņilova un Aigars Rozenbergs.